Re, viss ēters ir te! Un tagad lūdzu nepukojieties par to, ka lietošu sarežģītus vārdus, jo kopā ar kultūras ziņu producentu mēģinājām tā un šā jums izstāstīt vienkāršākā veidā, bet sapratām, ka visu kultūras ziņu nepietiks, lai mēs to arī pateiktu. Tātad šodien valdība ir atbalstījusi apropriācijas palielināšanu 2 miljonu eiro apmērā, lai līdzfinansētu ārvalstu filmu uzņemšanu mūsu valstī. Ir paredzēts, ka ar papildu piešķirto finansējumu tiks īstenoti 8 Latvijas un Nīderlandes, Somijas, Itālijas, Norvēģijas, Austrijas, Francijas, Lielbritānijas un Polijas producentu apvienību kino projekti. Ekonomikas ministrija norāda, ka projektu īstenošanas rezultātā Latvijas tautsaimniecībā ieplūstu finansējums filmēšanas vajadzībām 9,8 miljonu eiro apmērā, bet nodokļos nomaksātā summa veidotu 2,19 miljonus eiro.